Hey, hey, hey. Měl jsem zály. A rýpšo věsím. Kož seš. Ton, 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 ton. Atpazíšet, či to pojsiem. Nu jau vīriet, astoņi pacin gadi kā nekā. Jā, un šodien mēs jums parādīsim abi divi, kas tad īsti ir capoeira, kas ir priekš manis. Jā, capoeira, jo katram viņi bišķi atšķirās. Visi strīdās tā ideja, kas tas īsti ir, kultūra, cīņa, balets, breakdance. Tas ir viss kopā. Bet ir noteikti fokus uz kā kāds treners koncentrējas. Priekš manis pats galvenais tas ir sports un cīņa. Divas lietas viss. Pārējais priekš manis nav tik ļoti aktuāls vai svarīgs. Svarīgs zināmā līmenī. Bet koncentrējos tikai uz šīm divām lietām. Un tad šodien! Man kaut kas zobā iespējams. Es visu laiku runāju šitā. Bāc! No jaunu! Jā, priekā. Tad šodien mēs jums parādīsim nevis sporta daļu, bet cīņas daļu. Aiziet! Nē, tas bija apsardze ietriecās. Nē, tas mūsu kaimiņš, kas apsardze. Ā, to gan es neredzēju, jā, varbūt. Mēs braucam uz zāli, diva tā. Tā kā tiekamies zālē. Nekas nav labāks, ko būdini.
tikai ne pret savu draugu tā. Vas esi normāli? Jā. Ai, esi tā? Arī normāli? Jā. Ok. Es ceru, ka tev patika, likās interesanti. Uzzināju kaut ko vairāk par kapoeiru, par to, kā es viņu daru un kāpēc es viņu tik ļoti mīlu. Nu, lūk, un tad tā otrā daļa ir tā sporta daļa, ko es jums katru video iepriekš jau esmu rādījis, piemēram, tā griešanās uz rokām. Tas ir tīri sports. Parādīt savu fizisko, savas dotības un savus panāktos sapņus, sasniegtos mērķus. Nu, lūk. Un abas divas daļas ir tās, kuras es tik ļoti dievinu. Kāpēc es mīlu kapoeiru? Daļa tās sporta, sporta aspekta, kas ir tā akrobātika, tās lunkanās kustības, prātam neiedomājams, un cīņas aspekts, pašaizsardzība, sitieni, abas puses. Un tas arī viss, tiksimies nākošajā reizē.